Cik tā kopā eksponātu ir? Nu, mums ir pāris 150. Jā. Cik filmās tavas mašīnas ir redzamas? Tad ieliekam vienā trešā ātrumā un iegrūžam kadrā. Un tad tā, ātra, ātra, tad viņš tā 3 sekundes. Ātri, jā. Salicis jau, nu tu teici tā kā... Cūka. Cūka iesauka. Tūle, jā. Tūle, tāpēc, ka viņa šņukuriņš tāds. Laba diena! Sveicināts! Šodien esam ieradušies pie auto kolekcionāra un restaurātora Normunda Orleāna. Viņš jau ir ar šo nodarbojās otrajā paudzē un ir diezgan vērā ņemams panākums guvis. Es jau paskatīsimies, Normunda, ko parādīs labi. Laipni gaidīt! Tur. Šobrīd tu esi laikam viens no lielākajiem Latvijā privātajiem automašīnu antīko kolekcionāriem un īpašniekiem un otrajā paudzē jau. Un tev ir iespēja salīdzināt, kā tad bija padomju laikos to darīt un kā ir tagad. Nu, padomju laikos varēja droši vien daudz vieglāk atrast vēl visādas vecas mašīnas kaut kur pa šķūņiem un tā. Šobrīd varbūt ar internetu var detaļas kaut kā vieglāk dabūt no visas pasaules. Nu, kā bija tad un kā ir tagad? Mēs esam akreditētais privātais muzejs. Latvijā tādu nav daudz. Mēs jau darbojamies 8 gadus un veiksmīgi. Un pateicoties tēvam, kad viņš ir sācis to organizēt un ir daļas un autotehnika, kuru vajadzēja novest līdz tādam skaistam eksponātām, nu, mēs to veicām. Man ir arī no tiem laikiem ļoti daudz daļas un informācijas saglabājušās un sakari. Nu, pa to internetu, protams, ir vieglāk atrast šobrīd, bet tas ir noteikti arī dārgāk, jo šodien tās daļas ir kļuvušas mazāk un viņas ir dārgas. Un ir sevišķi vācu tehnikā. Tā tie ir ļoti brendīgi modeļi un pieprasījums Vācijā ir. Un līdz ar to ļoti daudz arī ir aizvests uz Vāciju un pārdodas. Tā kā šodien ir jātais kaut kas. Ir grūti, bieži jau jāzvan uz Vāciju un jālūdz palīdzību. Cik tev kopā eksponātu ir? Nu, mums ir pāris 150, jā. Gan automašīnas, gan motoroller, gan motocikli, velosipēdi. Gan sākām ar automašīnām, beidzām ar velosipēdiem, ar bērnu velosipēdiem. Tāda apgrieztā progresa. Jā, jo ir tā, ka nu, pieprasījums aug, bērni nāk un tā ir. Katram ir bijuši kādas bērnības atmiņas ar spārīti, ar škoļņiku, ar ļonoks. Vienmēr iesaist laiku pa laikam, jo kaut kas no tā visa, no tava krājuma izbrauc arī uz ielas, pareizi? Nu, automobīļi ir jākustina. Ja tu nekustini, tas ir pamats, ka viņš bojājās. Viņš iekalst gan sūkņi, gan karburātori, gan, un vēlams viņus izkustināt. Protams, visus man neizdodās, bet ir kaut kādi 4, kurus es tā regulāri, jo tie ir fiziski, ka trūkst laika un spēka. Un tad... Jo pirmajam braucienam teoretiski tev būtu jābūt uz CSDD, tehnisko apskatu dabūt. Ir tā, ka jau ir līdz 45. Gadam, tas ir no 1945. Automobils ir ražots, tad viņam tā tehniskā apskata nav jāiet, jo viņš neatbilst tiem parametriem. Ir tāda, ka automašīnām nav priekšējās bremzes. Ja, piemēram, ir tikai mehāniskās un pakaļējās. Ir nav miglas lukturu. Nu jā, un pagrieziena rādītāji. Bet katrā ziņā tas ir apsveicam, ka tā ir pieņemts tāds likums. Un arī mēs daudz darbu ieguldījām, rakstījām Saimai priekšlikumus un ieteikumus. Un... Nu, tu ar savām automašīnām esi laika gaitā gan pats piedalījies daudzās filmās, gan arī savas mašīnas devis. Nu, tu vari apmēram pateikt, cik
filmās tavas mašīnas ir redzamas un varbūt kura ir tā filma, kas tev visvairāk atmiņā palikusi, kur nu, tavai mašīnai bija tāda, nu, teiksim, tā galvenā loma. Nu, ļoti daudz toreiz jau bija 80. Gados un 70. 80. Līdz 90. Bija tie, kā lai saka, tie valsts pasūtījumi. Tur bija nauda un ļoti daudz gāja filmas, kad vajag pa karu. Un tad iznāca ļoti daudz Odesā un Mosfilmu un Odesa filmās filmēties. Tur palīdz atmiņā ir Sergejs Mihalkovs, kā viņš organizē to procesu. Jau toreiz tie ir tā eiropiska likās, kad visa ir kārtība, tāda sistēma. Un tur jau bija Mīla Sverdzene un tur sarkanie kaut kādi revolucionāri par Mahno, kur bija. Nu, kadrās viņai interesanti arī pavērot tos aktierus, kā viņi toreiz darbojās. Un paralēli jau tiek filmēti vēl kaut kādi trīs musketieri, kur Bajārskis filmējās. Un tas nu, tā ļoti, ļoti, nu, katrā ziņā atmiņā paliek. Un no latviešu filmām, nu, Oļards Dunkers bija, tad ir Jānis Streičs, tad, nu, tie ir tie lieli. Es saprotu, ka Agrā Rūsa tur tas, Agrā Rūsa, baltā mīlas mašīna. Jā, jā, Ivars Kalniņš brauc un tā. Nu, diemžēl tagad viņi ir pelēki, jo es biju, man gribējās sporta modeli nokrāsot, varbūt šodien nožēloju, bet tā ir nu, arī noticies. Tā bišku pašam nav bail dotās mašīnas, Ivaram Kalniņam braukt no Salauzes. Nu, ziniet, ka ir tā, ka pārsvarā es braucu, ir gandrīz 99%, jo ir grūti braukt. Jo, nu jā, tieši tā. Piemēram, mēs te arī filmējamies ar vienu motociklu, un tā jau tu cilvēki domā, ka tu māki braukt, bet viņam ir te 4 takti, viņš uz katru 4. Takti, viņš iesūdz benzīnu, un tad viņš tev spļauj uz priekšu, un tas pātrinājums notiek liels, un viņš satrūkstās, jo kubatūra ir liela, un ja vēl jāpārslēdz tie ātrumi bez sinhronizatoriem, nu ir traki, tad ieliekam vienā trešā ātrumā un viņu iegrūžam kadrā un tad tā. Tad viņš tā 3 sekundes. Jā, jā, jo nu neva, un ar mašīnām jau tāpat starpgāzīt jābūt, ja kāds ir braucis, varbūt ar samasvalu. Tā, gaziku, jā. Jā, tad tu saproti, nu, ja tu nevar ieslēgt tajā pirmajā ātrumā, nu ieslēdz otrajā. Nu. Ja tev filmēšanās Odesā, tad tev ar to savu veco mašīnu pašam ir uz to Odesu jākuļās vai tev iedod vagonu, teiksim, un tad tu aizbrauc. Jā, jā, ir bijis tā, kad mēs tev uz vagonā viņu aizbrauc, nostiprina, nu, gribās jau, ka viņš ir slēgts, bet trāpās neslēgts. Tad bija tie, saucamie, tās fūras, Savtrans Auto, tad tādi brauc, stiprināja, jā. Nu, reti, kad bija kā butkariņķi, parasti bija, un arī jāmāk nostiprināt tā mašīna, jo bieži gadās tu uzbrauc, nostiprini, nu, tu domā, kā ir labāk, es ielikšu ātrumā. Un tad, kamēr aizbrauc līdz tajai Odesai, tā mašīna rausta un tev visu laiku ātrumu, un to ātrumkarbi sasit. Atlaidojies par jautājumu, kā tu uz otro stāvu viņu dabūji? Nu, Šuriks brauc ar viņu, ja? Ar to arī... Viņam motocikla motors. Jā, Fords atbalstīja Hitlera karā. Jā, un arī... liels pats bija. No, Šuriks bija. Gadās tā, ka nāk arī cilvēki, kur saka, es baigi gribētu nu, šo te mersītu nopirkt. Gadās, jā, cilvēki gadās, un mēs jau arī dzīvojam tādā ekonomiskā situācijā, kad ir nācies daudz ko pārdot, nu, jo man ir arī 3 bērni, un jāstrādā ir, un naudu vajag, un māju, un apkuru, un elektrību, un, nu, iznāk tā, kad, bet, nu, es tā cenšos, ja tu pārdod, es cenšos kaut ko nopirkt vietā un uztaisīt, lai nebūtu, nu, lai nebūtu tukšums. Filatēlisti mēdz ar kā mainīties, autokolekcionāri? Arī ļoti bieži gadās tā, kad viņš, nu, man arī iznāk, jo viss tas, kas tehnika iegūta, tā jau gandrīz nav iegūta ar naudu, jo naudas jau kā tā nebija, es biju skolotājs, nu, cik tā nauda, ja? Nu, tad mēs bieži uzmaini, vai bet es... Bet tu pats arī reāli stāvi pie virpām, jeb tu tā kā organizē vairāk? Es abus varu, un tad, ja tu taisi pats, tev nav pārmetumu par kvalitāti. Ja, tu, ja, tu ko māki, to māku. Man tēvs vienmēr teica, nu, mēģini, dari. Piekto reizi iznāks, un tā arī iznāk, vienreiz, otrreiz, un nu, tu saproti to kaut kā. Bet ir jau arī, vēl, es jau zinu, kurš tur varbūt labāk par mani to izdara. Tas chromē. Es zinu, ka es lietišās mākslas vidusskolu pabeidzu, man ādus tā apstrāde. Es varu ušūt sēdekļus, bet es zinu, man kursa biedrs šuj katru dienu. Viņam es atnāku, viņš saka, nemocies, pēc stundas nāk pakaļ. Man tas ir nedēļa, ja. Kura, kā tavu prāti, ir tā tavas kolekcijas? Vislielākā, teiksim, pērle. Un cik tad viņa varētu maksāt? Nu, tā pērle varbūt ir
man tā, uz kuras es esmu uzaudzis, kad man bija 16 gadi, tad nu, tēvs viņu, kā saka, iegādājās. Un tad es uz viņu uzaugu, sāku braukt, un viņa man tāda mīļākā. Es pats esmu remontējis, slēpot braucis. Un, nu, tā pati no Ivara Kalniņš, ar ko brauc, tā Bērtas BMW. Tas ir skaists. Un, jā, un, tā, un arī visa Eiropa esam izbraukuši sacensībās. Un ziemā, novembrī, un tas ir tā kaut... Tu pieņēmi brezenta jumts. Bet tā ir jaunība, tā ir jaunība. Nebūs tā, ka, teiksim, tu aiziesi labākajos medību laukos, un bērni te saklups virsū, un viss izpārdos, ja tas viss turpinās. Es saprotu, ka tajos laukos līdzi nevar paņemt. Nu, tad tur nekā, jā. Kāpēc tā neesmu redzējis, jā. Bet katrā ziņā man tas neuztrauc, jo man ir interesanti, jā. Pēc tam jau... Bet galvenais radīt tā, lai viņiem arī pēc tam nav apgrūtinājums, jā. Tā, lai tā mānta ir kopā sakopt, viņš var pārdot, mainīt, glabāt, nu vienalga ko, lai nav čupa metālūžņa. Viņa var būt sliktāka kvalitāte, bet viņai jābūt kopā vēlams braucamai. Kolekcija vienmēr tā kā prasās papildināt, vai pašam ir kaut kas tāds, nu, lielais sapnis, ko vēl baigi gribētu dabūt. Nu, mani jau visu laiku bremzē dēls, viņš saka, nekas jau neizmainīsies, viens vairāk, viens mazāk, bet tas, nu, bet gribās to dzīves piepildījumu, un šogad, piemēram, man ir viens, divi, trīs automobīļi tādi nākuši klāt, ja, vienu tā kā puspabeidz, vienu pabeidz, nevarētu saukt par restaurāciju, bet varētu teikt remonts. Jo šodien jau tādi unikāli auto vairāk nav šeit saglabājušies, un tad ir jāpāriet pie tiem youngtimeriem. Jo tiem ir jauniem cilvēkiem pieprasījums, viņi grib braukt ātri, vieglāk remontēt, daļas ir ebajā nopērkamas, tur, nu, tas... Kura iekšā arī? Viss ir ērti, un tāpēc arī es pārgāju tādu 60. Gadu Mercedes modeli, jo ar to, nu, tu vēl esi tajā laikā, kad Adenaueris bija, un tu vēl vari tā kaut kā... Mēs mums apnīca Ferrari, piemēram. Nu, tiešām tas nav mans tas sapnis, jo nu, viņi ir pieejami, tikai nauda. Ja? Viņi, mēs, es vienmēr katru gadu braucu uz to Essence izstādi, nu, viņi tur viss ir, tikai nu, tev ir jāsamaksā. Un tu, bet man labāk patīk tāds, ka tur tas radošais moments, ka atrast, tu pa pusē izjaukt, atrodi, izjaukt taisu, tu arī to pievienoto vērtību pieliec klāt. Mašīnas, vecās mašīnas ir diezgan labi investīcijas. Es lasīju Vācijā, ka tas esot viens no progresīvākajiem izaugsmēm, kur, un arī šodien tā ir, viss ir, jo saistībā ar visām elektroenerģijām un tiem gāzes izmaksām un arī ar darba stundām, ja, tā izmaksas katrai lietai pieaug. Mums tāda tradīcija, ka visiem sarunbiedriem mēs dāvinām žurnāla abonementu, 9 mīri. No vīru runas tā kā varēsi patīkam. Lasīt. Nākam. Tas ir viens no maniem mīļākiem žurnāliem. Arī par mašīnām tur reku Sandrs diezgan daudz raksta. Nu, paldies, un es gribētu jūs uzaicināt apskatīt manu kolekciju un, protams, izbraukt. Nu, šie ir Latvijas laikā ražoti velosipēdi, tas ir līdz 1940. Gadam. Toreiz bija kaut kur ap 70 darbnīcas, tā kā bijām pašpietiekami. Visi zinām Ērenpreis, bet izrādās jau te bija gan Līva, gan Liepājā, gan Tukumā. Katrā ciemā ražoja velosipēdus. Nu, šis ir interesants, ka to lukturītī ir ar karbītu. Te iemet karbītiņu ūdenī, uzbuļo, nāk gāzīt, aizdirdzim. Un es provēju ļoti nu, gaiši. Viņš tā spoži deg, jo tā kā senona lampa tas karbīts ir. Bet, kad tu atkal ieeji krogā, tu var aizskrūvēt to bibīci, tad ūdens netek, tad viņš nodzies, tu padzer aliņu, atkal brauc tālāk. Pretējā pusē gan ir velosipēdi, kur ir uzstādīti motori. Ja cilvēks kļūva bagāts, viņš nopirk motoriņu, tur pielika aizmugurē, apakšā, tur priekšā. Nu, cūka. Cūka iesauk, tūle, ja? Tūle, tāpēc, ka viņa šņukuriņš tāds cūka. Viens no labākiem padomju motoroleriem, jo ir ar starteri. Angļu Triumfs, tērs 6, nu tāds. James Bonds brauc ar Aston Martin. Mēs Latvijā ar Triumfiem. Es atlaidojos par jautājumu, kā tu uz otro stāviņu dabūji? Nu, es tā domāju tiešām, kā to darīt, un es man ieteicu visādas tur hidrauliskos pacēlājus un viss, un tas bija dārgi un darbietildīgi. Es domāju, kā mans vecais tēvs laukos tur sienu šķūni. Un tad es atcerējos, vienkārši grīdai jānoiet lejā un ar viņšām uzvilkām augšā. Nu, to vingrinājumu katru dienu negribas veikt, bet, jo viņš aizņem pusstundu. Ja tu uzliec, viens cilvēks pusstundu, tad tu uzbrauc lēnām.
Bet nu, tā ir. Nu, šeit ir atkal padomu laiku velosipēdi visi, kādi nu bija. Katram jau mums ir bijis kaut kas tāds. Jā. Nu, šeit, ja mēs paskatāmies, tad arī domāts par invalīdiem un sociālā programma. Ja? Nu, te var gan rullēt, tas ir tā kā nu, pedāļu vietā un tu stūrē. Varbūt bija tāda filma. Itāļi neparastie piedzēmi Krievijā. Jestik ņējos, brauc. Jestik ņējos, smuka ar kāju ģipsi un lauva pakaļ. Jā. Nu, blakus jau arī sociālais programmā ietilpa. Nu, mēs gan šito vairāk zinām pēc Kaukās gūstekļa. Serpakovs motorūpnīca, jā. Nu, Šuriks brauc ar viņu, jā. Viņam motocikla motors. Jā, tas pareizi saka, 350 kubīžu motors. Jā, tu trīs večus par sarunu. Nu, nebija tā mašīna, filmā bija pārtaisīta. Un, un nemaz tik viegli to priekšu nav pacelt. Es domāju, mēs trīs tur nomocīsimies. Jā. Nu, šeit ir automobils Fords. Nu, visi zina, ka Fords ir amerikāņu mašīna, bet, nu, diemžēl, ja pa laimi šo Fordu ražoja Vācijā, jo Fords atbalstīja Hitleru karā. Jā, un arī, liels fans bija viņam. Jā, liels fans, un tās idejas viņam patika. Nu, runājot par šo auto, Chevrolet, ar tādu mašīnu Amerikā Bonijas un Klaids bankas laupī. Viņi sāka 30. Gados ar Chevrolet, beidz ar Fordu V8. Patika tādēļ, kad gāja ļoti ātri priekš tiem laikiem. 120 km stundā viņiem ir augšējie vārsti motors un apakšējais tas karburātors. Nu, tāds tehnoloģiski interesanti lieta. Un ko var teikt, kad metāls bija baigi biezais. Un, jā, tur, nu, tā kā bruņmašīna. Jā. Nu, blakus ir Mercedes. Nu, tādu Mercedes Hitleram bija 7 Mercedes garažā un tas bija viens no mazākiem. Nu, brīvdienās tad viņš vizinājās. Nu, kas par to zvaigznīti, mēs jau zinām, kad ir trīs virzieni, kur Mercedes darbojās – ūdens, gaiss un zeme. Tāpēc ir tā zvaigznīte. Laikam tiem vāciešiem bija raksturīga tā varenība. Un priek, jā, jā, un priekšpiedziņa. Šis ir jā, interesants ar priekšpiedziņu mašīnu. Te jau ir tā kā tāds ērgļa. Tas jau ir domāts tam, jā, atlets. Tu varētu teikt, ka šis ir tavs tā kā retākais. Jā, nu viņi ir trīs izražoti. Es nezinu, cik pasaulē ir palikuši, jā. Un ir tā, ka nu, tie numuri atbilst tieši tam un tā. Tā kā tas, nu ir kaut kāda vēsture, kā tā ir. Apatīti, protams, kāds 50 litrus 100 km. Braukt ir neiespējami grūti. Cik viņā bāks tad ir liels? Nu, 100. Nu, blakus ir 6-cilindru motors Mercedes. Nu, salicis jau, nu tu teici, tā kā... Bet blakus gan ir lielais Opels admirāls, ar tādu ģenerāls Iekelns brauc. Tas ir Baltijas valstu virspavēlnieks, kurš bija. Opels admirāls toreiz bija 4 reizes dārgāks kā Mercedes, ja, jo nu, tā baigi brandīgā mašīna. Šodien domā, ai, Opels. Šitā rejoša. Viss ir ejoši. Viss ir tur jau tā. Nu, princeses Dianas Mercedes tāds pats viņai bija krāsa un brauc. Tā jau 90. Gadu mašīna. Nu, tā jau arī jau viņam vien brīdī, viņi vispār maksāja $150,000. Nu, ar tādu mazo usaino vadāju, Hitleru parādus mašīnu arī. Ārielis, ne tikai veļas pulveris, bet arī motocikls mums. Viens no Anglijas dārgākajiem močiem. Nu, un tas ir mans tas ir viņš. Mīļākais BMW. Tas ir viņš. Un ziniet, kā toreiz, kad tev ir kaut kāda, es nezinu, 20 tur pāri gadi, tev gribas. Un toreiz tā, teiksim, padomu savienībā, 80. Gados tu nevarēji, tur nebija sudraba krāsa. Tad mēs izdomājam, kā var uztaisīt to krāsu. Un tāda bija tāda malota kolvīga, tāda, ko nu, virps tur, viņa tāda izturīga. Bet viņa bija, ka krāso visu laiku jāmaisa ir, lai viņa tā, nu, labi, tā man neitaļa. Un tad gan balto tur, nu vispār bija skunsti nokrāsot, ka šiem laikiem... Galvenais, lai vienmērīgi sasāk. Jā, neticēja, ka tu var nokrāsot, bet tas, kas ir izdarīts, tas ir izdarīts. No tādā ir Jā, bet mīksti vadās tiešām tā viegli. Nu, pateikam bija atgriezties skaistajos 80. 90. Pabraukt ar
mašīna. Jā, laikam tādā ritīgā retro automašīnā pa pusmiljonu būtu bail kāpt iekšā, jo tur viens nolūzis rokturs un uzreiz mūža verdzība. Jā. No tādas īstas retro mašīnas, ja, kurai tur kloķis ar abām rokām, šī jau tomēr ir tāda mūsdienīga ledā. Tad mans jautājums būtu, cik viegli ir retro automašīnām sagādāt rezerves daļas vai jaunas daļas? Man ir izdevies to varbūt drusku vieglākā citiem, jo man no tēva ir palikušas ļoti daudz daļas. Un arī mēs savlaicīgi viņas, kā lai saka, nopirkām, paredzējām, ko mēs restaurēsim. Mēs domājam ilgtermiņā. Vai cilvēks, kuram nav stabila nervu sistēma, var nodarboties ar šādu sporta veidu?